Bet kamēr skolu beidzējiem galvaskolu eksāmenos, pārējie var izbaudīt lielisku un saulēnu vasaras brīvlaiku sākumu. Latvijā ir beigušās salnas, taču lauksaimniekiem raizes sagādās sausums. Nokrišņu daudzums maijā bija mazākais pēdējā gadsimta laikā. Ziemājiem pašlaik ir augšanas fāze, kurā sausums radīs neatgriezeniskus ražas zudumus. Lietu gaida arī augļu un dārziņu audzētāji, un, protams, arī mazdārziņu īpašnieki. Cik ilgi sausums turpināsies, zina stāstīt mans kolēģis Toms Brītis, kurš pievienojies studijā šobrīd. Toms, sveiks. Labvakar. Kuri ir tie sausākie reģioni Latvijā un vai ir tādi, kas vēl var paciesties pēc lietas? Pilnīgi pārliecinoši šobrīd sausākie reģioni ir Kurzeme un Zemgale, kur nokrišņu deficīts sākās jau aprīlī, kamēr Vidzemē un Latgalē vēl nokrišņu daudzums bija pietiekams. Maijā visur iestājās sausums, bet vienalga ar sausumu ļoti lokāli atkarībā no augsnes apstākļiem, gruntsūdens līmeņa. Ja tuvumā, piemēram, dārzam ir ūdens tilpe vai purvs, tad naktī ir migla un rasa, kas mazlietiņ mazina augsnes izžūšanu, bet pilnīgi pārliecinoši tiešām Kurzeme un Zemgale, bet sausums ir arī citos reģionos. Un to ļoti labi var redzēt. Pēdējās dienās apskatīsim tūlīt video. Vakar Dobeles pusē plosījās velnaslotie putekļu virpuļviesos, kas ir raksturīgs sausam vasaras sākumam, gan arī katru gadu tādi ir, bet šogad ļoti daudz maijā kā sākās. Šodien vēl saņēmu kadrus no Mārupes, kur arī kādam ķirbju laukam šāds putekļu viesols brāžas pārtojas laikaziņās parādījuši, bet šis ir tiešām klasisks piemērs, ka saustums Latvijā ir iestājies. Vai ir kāds aptuvenis vismaz prognozes, kad sausums varētu beigties un būt šis pietiekamais lietas daudzums? Ir pilnīgi pārliecinošas prognozes, ka tuvākās nedēļas laikā Latvijā būtu kas lietas nav gaidāms. Arī tuliņi varēsim kartē apskatīt prognozēto nokrišņu summu turpmākajās septiņās dienās. Un šeit ļoti labi redzams, ka Baltija un Skandināvijas dienvidu burtiski tāds tukšums no nokrišņiem. Visapkārt lietus ir gaidāms Polijā, Čehijā, Ungārijā pat stipras lietavas gaidāmas tuvākajās dienās, bet mūsu reģionā tātad sauss laiks. Un tālākās prognozēs raugoties 17. 20. Jūnijas ir periods, kad varētu cerēt uz kādām pārmaiņām, bet pagaidām ne ar pārāk lielām cerībām, bet tas ir tas pirmais brīdis, kad var saskatīt, ka izmaiņas atmosfēras cirkulācijā varētu mainīties tā, ka ar sausumu noteikti ir jārēķinās un vēlreiz jāatgādina tiem, kam lauksaimniecība ir galvenais ienākuma avots, ir jādomā par investīcijām laistīšanas sistēmās. Tas ir dārgi, bet līdz ko ir laistīšanas sistēmas, tad karstā vasarā problēma ar ražu faktiski tad vairs nav. Paldies tev, Tom. Droši vien skolēniem tas ir labas ziņas tomēr.